Re, viss ēters ir te! Laura Vītolna pat saņēmusi L'Oreal UNESCO balvu sievietēm zinātnē. Laura pēta veidus, kā radīt būvmateriālus, kas ir veidot no industriāliem atkritumiem vai blakus produktiem. Laura par saviem pētījumiem jau saņēmusi apbalvojumu, bet interesanti, ka zinātnē viņa nonāca nejauša apstākļu sakritības rezultātā. Un vairāk pastāstīs kolēģis Uldis Birziņš. Laurai Vītolai skolā padevušies gandrīz visi priekšmeti, tādēļ sākumā viņa īsti nav zinājusi, ko dosies studēt. Mums mājās bija ārā ceļu remonts, un viņa tur bija kaut ko ne tā izdarījuši. Un tā es teicu, tu ietu par būvinženieru, un tu varētu tagad ieviest kārtību. Lai gan tas bija tikai joks, beigās Laura nonāca Rīgas Tehniskās universitātes būvniecības inženierzināļu fakultātē, kur pirmā kursa laikā pavisam nejauši pievērsās zinātnē. Biju blakus kursabiedram, kurš jautāja profesorai, vai varētu nākt pastrādāt laboratorijā. Un, kad profesori pagriezās pret mani un pajautāja, varbūt arī vēlies, nu es tā kā piekritu. Un tā netīšām nācām kopā pie mani nu jau tagadējā kolēģa, jaucām pulverīšus, un sākumā nebija nekādas izpratnes par to, kas ir zinātne, ko mēs tur īsti darām. Tomēr iedziļinoties procesos un pētot arvien dziļāk, radās interesi un Laura sapratusi, ka tas ir tieši tas, ar ko vēlas nodarboties. Šobrīd viņi izstrādā ilgtspējīgus zeme blīvuma geopolimēru bāzes būvmateriālus. Ikdienā izmantojam būvmateriālus, kas tiek ražoti no māla, no cementa, tātad no neatjaunojumiem dabas resursiem. Manā gadījumā kopā ar kolēģiem mēs mēģinām rast risinājumus, kā mēs varam izveidot būvmateriālus, izmantojot industriālos atkritumus, blakus produktus un tādējādi neizmantojot šos neatjaunojamos resursus. Viens no šādiem materiāliem ir termoelektrostaciju pelni, kas radušies no ogļu kurināšanas. Vai šim ir nākotne Latvijā? Es teiktu, ka īsti nav. Bet tas, kas ir mūsu sasniegums, mums ir veiksmīga sadarbība ar ārzemju kolēģiem. Mēs esam atklājuši šos materiālus ne tikai kā būvmateriālus, mēs esam viņus pētījuši arī, kā teiksim, adsorpcijas spējas, ka mēs varam izmantot tos ūdens attīrīšanai. Kopā ar kolēģiem Laura pēta daudz un dažādas materiālus, apzinot katra īpašības un tādā veidā dodot savu pienesumu zinātniekiem un industrijai visā pasaulē. Par saviem pētījumiem Laura nu pat kā saņēmusi L'Oreal UNESCO balvu sievietēm zinātnē. Ir dzīves prieks, ka viņa ir optimistiska. Un tas arī diezgan daudz nosaka lielā mērā viņas panākumus, kad optimisti vienmēr skatās pozitīvi uz dzīvi, un es novēlētu Laurai arī turpmāk palikt optimistiskai, dzīvespriecīgai un darbīgai, un tad panākumi viņai sekos. Viņa ir ļoti tāds darbisks cilvēks, ļoti apņēmīga, komunikābla, dara visu pēc tā kā, nu, kā vajag, un teiksim, ja ja kāds kaut ko palūdz, tad viņi vienmēr izdarīs. Vienmēr ir pozitīvi, vienmēr ir atbildīgi un strādā vienkārši kā labākā kolēģi, kāda varētu būt. Savā ikdienas darbā Laura aizrauj tā daudzveidība. Viņa stāsta, zinātnē visu laiku ir interesanti, jo nekad nebeidz jautājumi, kāpēc, uz kuriem nemitīgi ir jāmeklē atbildes. Uldis Birziņš, Oto Ailts, Latvijas televīzija.